Sāka savu sezonu Šveicē, bet nevis elites, jeb augstākajā Šveices līgā, bet gan otrajā. Uzbrukums Indrašīs! Vārti! Miks Indrašīs! Trīs spēles, trīs gūti vārti un tālā piespēle teicama. Teicama tālā piespēle 4-0 un tas ir nopietnas pieteikums uzvarai. Un, ja mūs aie šodien uzvar, uzreiz var pateikt, mēs šīs dienas noslēgumā būsim trešajā vietā mūsu grupā. Nu, skaisti izdots Mikam apspēlēt Bellissimo. Jau divi labi vārtu gūšanas momenti viņam šajā spēlē bija un šajos dueļos pārāks bija Bellissimo, bet ātri mācās Miks Indrašs, izkodas viņš ir Bellissimo un skaists vārtu gums un arī teicama tālā piespēle. Neparādīja mums atkārtojumā, kurš tad īsti izdarīja šo tālo piespēli. Iespējams, ka tas bija atkal Oskars Bārtuls. Tādā gadījumā arī viņam jau trīs rezultivitātes punkti šajā mačā. Nu, ļoti labs sākums trešajā periodā.